Re, viss ēters ir te! Kurš kļūs par Francijas prezidentu uz nākamajiem 5 gadiem? To šodien var izlemt 48 miljoni Francijas vēlētāju. Izvēle prezidenta vēlēšanu otrajām kārtā ir par centrisko Emmanuel Macronu vai viņa konkurenti labējo Marine Le Penu. Un tiešraidē sazināmies ar mūsu filmēšanas grupu Parīzē. Ilze Nagla un Ivor Žepicki. Sveiki, Ilze, Parīzē. Vēlēšana diena jau faktiski varētu teikt rezertējusi. Kādas ir prognozes par to, ka uzvarētājs varētu būt Emmanuels Macrons? Sveiki, Ilze! Sveicināti skatītāji! Macronam pirms vēlēšanām bija apmēram 10% pārsvars sabiedriskās domas aptaujās. Taču tā kā tiek prognozēta zema vēlētāja aktivitāte, tāpēc arī analītiķi ir brīdinājuši, ka Macrons par savu uzvaru nevar būt vēl droši. Tā nav pašsaprotama. Pati Marine Le Pen savukārt šodien pati balsoja Francijas ziemeļos vienā nelielā pilsētiņā, kur arī atrodas viņas Nacionālās apvienības tāds kā partijas cietoksnis. Un interesanti, ka arī Macrons balsoja Francijas ziemeļos apmēram 120 km no tās vietas, kur to darīja Le Pen. Bet šovakar Emmanuels Macrons ir iecerējis uzrunāt savus atbalstītājus te Eiffeļa torņa pakājē. Lai kāds arī būtu rezultāts. Pagaidām šī teritorija ir norobežot, mēs arī turklāt netiekam un cilvēki vēl netiek ielaisti, bet no acīm redzot drīz, tad visi dosies iekšā un tur arī notiks svinības. Pirms 5 gadiem viņš savu uzvaru svinēja Luvras muzeja pagalmā, tā kā viņš iet uz šo stilu un turpina vēl vienā tādā ikoniskā Parīzes vietā. Tikmēr ir zināms, ka Marine Le Pen plāno ar automašīnu defilēt cauri Parīzei kopā ar 13 Nacionālās apvienības autobusiem, kas kampaņas laikā tad krustu šķērs ir izbraukājuši Franciju. Un paredzams arī, ka karavāna apstāsies Konkordijas laukumā šeit. Tā kā, lai kādi arī būtu vēlēšana rezultāti šovakar, abus kandidātus tīri fiziski šķirs snieka 2,5 km. Bet jā, lielā mērā visu izšķirs kreisie vēlētāji, kuri 1. kārtā 10. aprīlī atbalstīja citus kandidātus, vai tad viņi šodien būs nobalsojuši par Macronu, par spīti tam, ka viņi Macronu patiešām necieš. Runāju ar dažiem vēlētājiem šeit Parīzē, bet kas ir jāpiemin, tad šeit ir ļoti grūti sastapt, un man arī neizdevās sastapt vēlētājs, kas balsot par Le Pen. Viņu šeit īsti Parīzē daudz cilvēku neatbalsta. Bet lūk, ieskats, ko saka vēlētāji. Lūdzu video. Daudzi pie vēlēšanu iecirkņa satiktie teica, paļauties uz Macrona pārsvaru, ko rāda aptaujas, nevar. Ir jānāk un jābalso. Tā uzskata arī māksniece Barbara Gaila, kas dzīvo Parīzē un no rīta jau ir nobalsojusi. Visi saprātīgi ir uztraukušies reāli un tādi, kā ir ekstrēmi, gan labējie, gan kreisie, viņu kāpums. Un tas ir ļoti bīstami. Ja. Un, teiksim, Marine Le Pen programma, es domāju, ka ļoti daudziem ir nepieņemami. Ja. Bet Kronu daudzi franči ienīst. Kāpēc? Un tāpēc, ka viņš ir jauns, tāpēc, ka viņš ir strādājis bankā, viņš ir, teiksim, daudziem, kas ir ekstrēmi kreisie, viņš tā kā pārstāv šo bankas vidi, ja. Viņa attieksme kaut kādā mērā ir tāda, ka viņš jebkuru jautājumu risina tā kā dosjē, var teikt, tā kā uzdevumu, ja. Kreisi noskaņotie vēlētāji, kas iepriekš bija balsojuši par Melanšonu vai Zaļajiem, šodien visi balso par Macronu, lai arī nav viņa atbalstītāji. Marine Le Pen vēlētāji nekad neaizmirst nobalsot, jo viņi ir ļoti nacionalistiski, tāpēc mums arī ir pienākums nobalsot. Es negribu, lai mūsu valsts kļūst fašistiska. Pirmajā kārtā balsoju par zaļo kandidātu, bet tagad jāizvēlas pareizais cilvēks. Tas ir Macrons. Jā, tas ir Macrons. Tā kā šodienas balsojums ir par mazāko ļaunumu, un ja uzvarēs Emmanuels Macrons, tad ne tāpēc, ka franču tauta viņu mīl, bet gan tāpēc, ka franči tomēr baidās no galēja labējo nākšanas pie varas. Un likmes ir milzīgas ne tikai Francijai, bet arī visai Eiropai. Jo Le Pen, kas gan būs pirmā Francijas prezidenta sieviete, tomēr uzstāja, ka Eiropas Savienība ir jāmaina, kas pēc būtības ir tas pats Frexits. Tā kā, ja Macrons uzvarēs, to mēs zināsim visai drīz, balsošanas iecirkņi tiks slēgti pēc nepilnas stundas, tad arī tiks publiskoti provizoriskie rezultāti, kas parasti ir diezgan precīzi. Un tad arī zināsim, kurš vadīs Eiropas otru lielāko ekonomiku un militāri visspēcīgāko valsti Eiropas Savienībā. Ilze? Paldies, Ilze, tev un arī Ivo par šo reportāžu. Tātad provizoriskā rezultāti jau šajā vakarā. Un pilnīgi skaidrs, lai arī kāds būtu rezultāts, šis vakars Francijā būs īpašs.